Mums studijā šobrīd pievienojusies partijas nosirds Latvijai līdera Inga un Sudraba. Labrīt! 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 Paldies, ka šorīt esat šeit pie mums. Sāksim ar šīs nedēļas un arī pagājušās nedēļas lielo aktualitāti notikumā PR Baltica un arī satiksmes ministra Andrija Matīsa demisija. Jūsuprāt, vai ministram bija jāatkāpjas vai bija jāpieprasa viņa demisija? Nu, ziniet, tā ir premjeras atbildība vērtēt savu pakļauto ministru darbu. Es tik varu teikt, ka man izbrīna, ka premjera pēkšņi uzzina, ka nav pienācīga uzmanība pievērsta Air Baltica investoru meklējumiem. Mēs no sirds Latvijā jau vairākus mēnešus atpakaļ uzdevām jautājumus Andrijam Matīsam, kur ņems naudu, kādā veidā būs iespējams iegādāties šīs lidmašīnas, saprotot Air Baltica pašu finansiālo stāvokli. Atbildes mūs neapmierināja. Andrijs Matīs vispār gadu laikā nespēja ierasties nereiz parlamentā. Tā sniegt atbildes uz jautājumiem. Tāda problēma jau nav vakar nokritus no gaisa. Tad jūs vispār saņēmāt atbildes šiem jautājumiem? Mēs saņēmām atbildes, kuras mūs neapmierināja. Nu, formālas atbildes, protams, vēl aizbildinoties ar to, ka tas viss ir komerc noslēpums. Bet nu, tad šī kompānija ir būtiska investīcijas, kas ir jāveic vai 80 miljonu eiro apmērā. Tā ir milzīga nauda, kā jūs ziniet, nu, salīdzinot ar valsts budžeta resursiem, jau tiek uzskatīts par milzīgu resursu 70 miljonu eiro ieguldījums aizsardzībā nākošajā gadā. Vai valstī ir jāiegulda 80 miljoni? Redziet, tā ir valsts kompānija, tā tad, ja nav izdevies jau vairāku gadu garumā atrast investoru, kurš spēj, nu, vai kurš ir ieinteresēts šajā kompānijā investēt, tas nozīmē kļūt par līdzdalībnieku, par akcionāru, tad nav citas izejas, ka arī jāpiedalās valstī šajā pasākumā, bet tā ir nu, ļoti bezatbildīga savu pienākumu pildīšana, ja vairāku gadu garumā nespēj nu, normāli pārvaldīt vienu jau kompāniju. Tad Matīs savus pienākums, jūsuprāt, kā pildīja? Es uzskatu, ka ļoti pavirši, jo, nu, vēlreiz, tā tad nav jau tik milzīgs šis pāraugāmais objektu loks, Latvijas dzelzceļš, avio kompānija, ostas, nu, ja vairāk gadu garumā nespēja šādu pienākums pildīt, un rezultāts ir tāds, ka viss nopūšās un jāpieņem sliktākais no lēmumiem, ar ko neviens nav apmierināts, nu, tā ir neapmierinoša. Runājot kā reiz par šo formulējumu, ka bija jāpieņem labākais no sliktajiem variantiem, izskanējas arī, ka šis finanšu investors Montags Girmes, ka viņš varētu radīt draudus nacionālajai drošībai vai Vai jūsu rīcībā ir kāda informācija? Ziniet, nu manā rīcībā teikt, vēl mazāk informācijas kā jūsu. Ja jūs, varbūt jums ir pieeja kaut kādiem informācijas avotiem. No atkal tas tikai liecina par to, kas notiek mūsu valstī, ja valdība strādājot, beidz ar rezultātu, ka tas var radīt draudus valstīm. Mēs parabā nav vairāk jautājumu. Patiesībā to arī pats Matīs šeit pat mūsu studijā vairāk kārt ir arī teicis. Nu, bet par ko mēs vispār šeit runājam, ja vairāku gadu garumā strādājot, mēs nonākam pie rezultāta valstī, ka tas var būt apdraudējums valstī, kāds investors ir piesaistīts. Tas tikai liecina par darba kvalitāti. Bet tie fakti, kas ir izskanējuši, ka šim investoram ir liela saistība ar Krieviju un iespējams ar Krievijas militāru rūpniecisko kompleksu, vai tie paši par sevi jūsuprāt ir draudi Latvijas nacionālajai drošībai? Katrā gadījumā, nu, es varu spriest tikai no vārdiem, ko jūs sakiet, jo manā rīcībā absolūti nav nekādu faktu un dokumentu, kas apliecinātu kaut ko. Bet vēlreiz, saprotiet, ja sāk strādāt ar kādu investoru, man liekas, ka pirmais pārbauda viņa naudas legalitāte ar biznesu, ar ko viņš nodarbojas, aprindas, ar ko viņš saistīts, tikai tad noteikti varētu būt sarunas tālāk par reālām investīcijām. Nu, tas man liecina par to darba kvalitāti, ja finālā, kad pieņem lēmumu, to pieņem ar šādām atrunām, ka tas var būt draudz Latvijai. Ja? Nu, es vispār man trūkst vārdi, kā lai to komentē, ja kādā darba kvalitātē valdība strādā. Saima pirmajā lasījumā konceptualitāte ir apstiprinājis nākamā gada valsts budžeta projektu. Jūs pat iepriekš teicāt, ka ir nepieciešams laiks, lai iepazītos ar šo projektu. Vai tagad var teikt, ka no sirds Latvijai ir zina visu par nākamā gada budžetu un ko mums tas nesīs? Mēs zinām tik daudz, cik mums atkal valdība ļauj zināt par šo projektu. Un, ziniet, absurds ir tas, kad atnes budžetu uz Saimu un pasaka, ka pēc diviem mēnešiem, kad budžets būs apstiprināts, mēs iedosim jums paskaidrojumus, ko īsti ar šo naudu ir paredzēts nākošajā gadā izdarīt, ja? Jo pats pamats jau nav apstiprināt vienkārši skaitļus plusos un mīnusos. Pamats ir saprast, kas notiks nākošā gadā izglītībā, veselības aprūpē, tai pašā transporta nozarē, jebkurā no jomām. Tā kā mēs aicinājām arī uz Saeimu ministriju atbildīgos darbiniekus, lai sniedz atbildes uz jautājumiem, kā tā nauda tiks tērēta, vai kas nākošā gadā būs savādāk salīdzinot ar šogadu. Ziniet, pat ministriju darbinieki iedzīgi nespēja atbildēt uz šādiem jautājumiem. Tad opozīcija joprojām nezin, kā būs
būs nākamā. Ziniet, arī pozīcija nezin, ja, jo pozīcija vienkārši nodūrusi acis tajā brīdī sēž un klusē un neuzdod vispār nevienu jautājumu, ja viņiem ir pateikts nejautāt savu pozīcijas ministriem un ministriju darbiniekiem, bet nu, tas nozīmē, ka pozīcija, kura noteikti balsos par šo budžetu, balsos, kā es to jau raksturoju, par kaķi maisā, nezinot, cik kārnu kaķi viņi būs iegādājušies. Šis budžets ir ārkārtīgi daudz kritizēts. Man liekas, es pat neatceros, kad iepriekš tik daudz kritikas būtu veltīts nākamā gada budžetam. Uzņēmēji pret daudz ko ir ļoti kritiski, tostarp arī pret tā saukto solidaritātes nodokli. Jūsuprāt, šis solidaritātes nodoklis, vai tas nodrošinās to, ka mums kļūst progresīvāka nodokļu sistēma? Ziniet, savā veidā jā, jo vienkārši ienākumi, no kuriem šodien maksā nodokļos proporcionāli mazāk, nu, tad no šiem ienākumiem maksās nu, tikpat proporcionāli kā no visiem pārējiem ienākumiem. Vai tāpēc tie, kas šodien maksā no mazām algām lielas nodokļus, kļūs laimīgāki? Noteikti nē, ja, jo nu, es neredzu, ka kaut kas uzlabosies viņa dzīves apstākļos kā reize. Dzīve visiem paliks tikai dārgāka, jo tad tie noteikti ir iedzīvotāji, kas dzīvo daudz dzīvokļu mājās un maksās papildus par dzīvojamo māju apsaimniekošanu, maksās papildus par akcijas nodokļu pieaugumu, tātad par degvielu, maksās papildus par koncertu un teātra biļetēm, kuri vēl to spēja atļauties. Ja? Tas jau nenozīmē, ka tu kādam nu, atņem, ja to vēl izdarītu ar saprātu tādā veidā, ka patiešām pakalpojumu kvalitāti uzlabojas, nu šim to ir vieglāk cilvēkiem pieņemt. Otra lieta, ja kādam matemātiski aprēķina, ka tev šodien tādu ienākumu rītu maksās lielu nodokli, Tas būtu naivi iedomāties, ka lielākā daļa šo cilvēku arī nedomās, kā savādāk savus ienākumus noformēt vai kompānijas, kas ir pieņēmusi viņus darbā, lai maksātu šādu atlīdzību, tāpēc, ka viņu darbs ir to vērts, neatradīs citus veidus, kā nu, ar saviem darbiniekiem norēķināties, lai nebūtu jāsamaksā proporcionāli tik lielu nodokļu. Uzņēmēji arī ir nākuši klajā ar daudz dažādām idejām, kur budžets varētu būt dažādas ienākumus. Viena no tām ir šis īpašais nodokļu režīms nerezidentiem. Uzņēmumiem, kuri veic savas darbības ārpus Eiropas Savienības. Uzņēmēji saka, ka tas varētu ienest pat 100 miljonus eiro tuvākajos gados. Vai jūs atbalstat šādu iniciatīvu? Es atbalstu uzņēmējus, kas paši jau nāk ar iniciatīvu, paši ieguldījuši resursus, ja pētījuši jautājumu, konsultējušies. Bet šo konkrētu iniciatīvu? Un es redzu, ka šī iniciatīva ir tālāk jātīsta. Viņi nevar pieņemt viens pret vienu, kā viņa šobrīd ir uzrakstīta, bet viņi noteikti ir jātīsta tālāk. Mēs visi saprotam, ka aizvien vairāk tiek strādāts tajā virzienā, lai vispār skaustu beznodokļu režīmu zonas. Tas nozīmē, ka biznesam, kas ir dzīvojis beznodokļu režīmu zonā, ir jārada režīms, kurā tas maksā nodokļus un būtu svarīgi, lai Latvija mēs šajā starptautiskajā cīņā, kur katra valsts cīnās par lielāku nodokļu maksātāju skaitu, nezaudētu. Mēs būtu tie, kas spētu radīt režīmu, kas ir drošs. Es domāju, nekādā ziņā ne naudas atmazgāšanu veicinošu vai valsts drošību apdraudošu, bet režīms, kas ir drošs valstī un dod papildus ienākums, būtu Latvijai jāstrādā. Nevis kā tajā budžeta komisijas sēdē, kur uzņēmēji prezentēja šo nodokli, viņi tika izsmieti un pazemoti. Tie, kas vispār ir kaut kas nepieņemams, kas šobrīd kādas attiecības ir starp ierēģiņiem, politiķiem, un uzņēmējiem. Un parunāsim arī par vēl kādu parlamenta aktualitāti. Nu, pat tātad noslēdzies Zoltūdas parlamentārās izmeklēšanas komisijas darbs. Kā jūs teikt, kāds ir tās sausais atlikums? Tas sausais atlikums ir, man bija patīkami klausīties, ka tik daudz eksperti, kas piedalījās komisijas sēdēs, vēlējās, lai šī komisija turpina strādāt, jo viņi pirmo reizi sajūta to, ka viņu viedokļu domas tiek uzklausītas, ka tās ir atspoguļotas šajā noslēguma ziņojumā, un tagad galvenais ir nepalikt tikai ziņojuma līmenī, bet katra institūcija, ministru kabinets, atbildīgās ministrijas, ieskaitot arī Saeimas komisijas, saņems uzdevumus, kas ir jāizdara, lai nu, tātad pilnveidot likumdošanu, izglītības procesus, katastrofu sistēmas pārvaldīšanu un tā tālāk, lai visas šīs jomas nu, tātad kaut cik būtiski tiktu sakārtotas gan no drošības viedokļa, gan no kvalitātes. Tiesa daudz netrūka, lai šo ziņojumu vispār neskatītu Saeimā. Nu, bet tas atkal ir atbildības jautājums. Saprotiet, ka sāk nu, spēlēties, varbūt tikai tādās politiskās spēlēs, intrigās, kā kurš sevi parādīs, nu, pazūd lietu būtību. Būtu bijis nu, patiešām ļoti, ļoti žēl, ka tie desmiti cilvēku, kas pilnīgi brīvprātīgi, bez atlīdzības, visu gadu nācas komisijas sēdēm un devis savus ierosinājumus strādāja šajā komisijā, ka viņa darbs tā tiktu noniecināts un izmests cārā. Jā, bet tomēr netrūkst arī diezgan prominentu viedokļu, kas saka, ka komisijas darbs
Nav bijis vajadzīgs, ir bijis bezjēdzīgs. Pajautājiet šiem cilvēkiem, vai viņi vispār ir atvēruši šo komisijas ziņojumu un izlasījuši, kas tajā ir rakstīts. Ja? Jo mums ir pieņemts cilvēkus pirmkārtām baidīt, varbūt meklēt autoritātes, kas izsaka šo viedokli, lai tādā veidā vispārie pieņemtu. Jā, nu, ja jau viņš tā teica, tā ir patiesība. Es katru aicinu atveriet šo ziņojumu, izlasiet, paskatieties, kas tur ir rakstīts. Un tad Bet tie publiskie secinājumi, būsim godīgi, ir līdzīgi tiem, kas izskanēja jau pirms tam, kad komisija uzsāk darbu. Ziniet, tagad īpaši jau gadu darbojoties tādā aktīvā politikā, es ļoti tam sekoju līdzi, kādā veidā ir iespējams jebkuru labu lietu arī padarīt par absurdu, izsmiet un tā tālāk. Kā tiek strādāts pie publiskās telpas, kādi parādās raksti, kādi parādās viedokļi. Tajā brīdī, kad tev vajag kaut ko, teiksim, tā norakt vai apliet ar dubļiem un noniecināt. Ja? Tas ir speciāli īpaši veidota propagandas kampaņa un domāju, tas pats notiek arī Zolitūdes komisijas darbi. Ja paskatītos kādu laiku atpakaļ, bija kaut kāda viena viedokļa, pēkšņi vajag to norakt, parādījās šie uzvārdi ziņojumā. Nu tā tad mums vajag mainīt viedokli, sabiedrībā radīt iespaidu, ka tas darbs ir bijis bezjēdzīgs. Un sarunas noslēgumā vēlamies jums arī pajautāt par jūsu partijas reitingu. Šobrīd atbilstoši Latvijas faktu jaunākajai aptaujai, tas ir tikai 2%, kārtējs samazinājums par 0,7% punktiem. Kā jūs skaidrot šo rezultātu? Ziniet, es arī skatījos SKDS reitingus, tie ir augstāki un tie kā reizi parāda tendence, ka partijai šie reitingi ir auguši. Un tās ir divas nesalīdzināmas lietas, vai tu esi pozīcijas partija un tā publicitāte, kas tev ir pieejama un informācijas telpa, vai tu neesi pozīcijas partija. Bet to, ko es varu teikt par nosirds Latvijai, kas mani priecē, ka īpaši pēdējā laikā aizvien vairāk gan uzņēmīgi cilvēki piesakās šajā partijā, vēlās darboties un kā reizi atkal mēs tuvākā mēneša laikā atvērsim jau jaunas nodaļas reģionos, un es ticu, ka ir pietiekami daudz cilvēku, kuri vēlās pārmaiņas, tās pārmaiņas, par ko iestājos no sirds Latvijā.